Re, viss ēters ir te! Pēdējos gados Latvijā daudz runāts par apdrošināšanas nozīmi lauksaimniecībā. Īpaši to aktualizējušas pāris vasaras, kad piedzīvojām ļoti slapju, tad arī ļoti sausu laiku, un šīs jomas apdrošināšanas piedāvājums arī ir attīstījies, arī tiek plašāk izmantots. Tomēr, kā ir ar dabas stihijām, tādām kā vētras vai plūdi, un to nodarītajiem zaudējumiem par apdrošināšanas atlīdzību pieteikumiem un izmaksām, riskiem un to segumu. Mēs šorīt izstājāsim Latvijas apdrošinātāju asociācijas prezidenti Jāne Bāšiņ. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Sveiciens jaunajā gadā. Jums ar. Paldies. Esam runājuši pēdējās dienas, kad pat jau vairākās upēs, gan Gauja minēta, Jūgle, Ogre, ledus sablīvējumiem veidojoties arī plūdi. Diemžēl šīs apkārtējās teritorijas ir apdraudējuši. Pēc atkušņām iespējams, ka tas var atkārtoties pēc šīs sala, kas būs nedēļas nogalē. Kā ir ar plūdu risku iekļaušanu apdrošināšanā? Lūdzu, pastāstiet, vai tas ir tāds vispārējais prakse vai tomēr no ir tā, kā dzirdēts dažkārt, ka aplūstošas teritorijas pats par sevi jau ir paredzama lieta un apdrošināšana tomēr sēdz neparedzamības, jā, lielā mērā kā ir. Nu, drīzāk tas jūsu otrais variants, jo apdrošinātājiem, vai teiksim tā, apdrošinātāja rīcībā ir ļoti labas plūdu kartas, tā kā respektīvi katrs no šiem plūdiem, vai katrs ogra, vai ādaži vienalga, vai lielupe, katrs no šiem plūdiem ieiet vēsturē un papildina šo plūdu kartu, karšu, teiksim, segumu. Līdz ar to apdrošinātājs katru gadu arī redz, ja pie viņa nāk apdrošināties nekustamais īpašums, kurš atrodas, nezinu, apdzīvotā vietā X plūdu ielā 1, kura aplūst katru gadu, nu, tad attiecīgi apdrošinātājs arī šo plūdu risku visdrīzāk šim klientam nezvai piedāvās. Tad arvien mazāks iespējas ir, ja jūs sakāt, katru gadu šīs plūdu kartas papildinās, tad tur, kur ir kādreiz bijuši plūdi, gandrīz vai nepaliek cerības nodrošināties? Nē, negluži tā, teiksim tā. Nu, ja tas ir katru gadu tie plūdi tajā vietā, tad es domāju, ka apdrošinātājs būtu nu, tāds diezgan atturīgs šo plūdu risku piedāvāt. Ja attiecīgi šie plūdi tajā vietā ir reizi, nezinu, 5 vai 10 gados, tad es domāju, apdrošināt plūdiem nav nekādu problēmu. Bet, ja mēs tā kopumā ņemam, teiksim, kā tad Latvijas sabiedrība un Latvijas īpašumi pret plūdiem ir apdrošināti, nu, tad es teiktu tā, ka pirmkārt jau mums īpašumi kā tādi ir apdrošināti aptuveni, nu, 40% no visiem īpašumiem, teiksim tā, tikai, jā. Nu, un ja mēs no tiem 40 ņemam, tad ejam tālāk pa to trepīt uz leju, tad jau mēs redzam, ka attiecīgi nu, ir tās vietas, kas klasiski aplūst. Tas ir Ogres delta, tas ir mazliet Ādaži, tas ir Pļaviņas, mazliet Lielupes palienes, un tur jau faktiski tie īpašumi, kas aplūst, ir praktiski viena un tie paši katru gadu. Maz mums ir tādi īpašumi, kas aplūst reizi 10 vai reizi 20 gados un tādi, kas nebūtu zināmi. Nu, tās vietas pa lielam ir zināmas. Tā kā principā, ja mēs skatāmies uz to zaudējumu summu, ko plūdu apdrošinātājiem rada katru gadu, tad tie nav miljoni līdz šim. Tie līdz šim ir bijusi 100 000, miljonos tas noteikti nav. Bet, ja būtu kāds liels, nu, tāda riktīga liela kataklizma, nezinu, dambis ietu pāri vai kaut kas tam līdzīgs Rīgas Hes, nu, tad gan tie būtu, protams, miljoni un desmitiem miljoni. Bet līdz šim tik lieli plūdi mums Latvijā nav bijuši. Jā, vai jums ir arī, zinām, precīzāk informācija par aizvadīto gadu, tieši par plūdiem runājot, gan par lauksaimniecības zemēm, gan par nekustamiem īpašumiem? Samērā mierīgs gads, atsevišķas vietas, tā kā es domāju, ka tie gala cipari vēl līdz galam nav zinām, bet es domāju, ka tie būs tie paši 100 000. Katrā ziņā plūdu izraisītie zaudējumi nav salīdzināmi, teiksim, ar ugunsgrēkiem, kas ir daudz, daudz nopietni. Jā, nu, par citām stihijām arī gribējām jautāt, ne tikai par plūdiem, nu, sausums, te... uguns. Smuki demonstrācija notiek. Jā, kāds tad ir bijis pagājušais gads? Kopumā es domāju, kad redzēsim vēl tos skaitļus, skaitļi vēl nav zināmi. Kopumā apdrošinātāji, protams, ir bijuši tāpat kā pārējā ekonomika saistīta ar inflācijas spirāli, ja tā var izteikties. Un teiksim, tai pašā OCTA un kasko apdrošināšanā tur, protams, ir atkarība no... Apdrošinātāja cenas ir ļoti atkarīgas no medicīnas pakalpojuma izcenojumiem, no rezerves cenu izcenojumiem un autoservisu izcenojumiem. Ja tur ir inflācija, tad attiecīgi arī apdrošinātājs spiest celt savas cenas. Bet citādi, ja mēs skatāmies uz apdrošinātājiem kopumā pagājušajā gadā, lai arī cipari vēl nav redzēti, es domāju, ka kopumā tas gads būs bijis samērā tāds ar stabilu izaugsmes zīmi un peļņas zaudējumus, tos vēl paskatīsimies, bet katrā ziņā tirgu ir samērā
nu, teiksim, tā, tāds stabils stāvoklis un apdrošinātāji ir tīri labi kapitalizēti un nu, tā, liels kataklizmas neparedzam. Pirms tam ziņās iezīmējām ārzemes ziņās šo sējumu apdrošināšanas aspektu. Latvijā, protams, tas bija, kā esam runājuši ar jums arī pērn, aizpērn, sākotnēji ļoti neattīstīts, mazattīstīts, pēc tam paplašinājies segments. Kā pašlaik par lauksaimniekiem domājot un par lauksaimniecības teritoriju apdrošināšanu, kā šo var vērtēt aspektu? Nu, ja mēs tā salīdzinām, teiksim, 5 gadus atpakaļ un šogad vai pagājušajā gadā, nu, tad tā izaugsme bijusi samērā laba, pat es teiktu ļoti laba, jo, nu, gadus 5 atpakaļ tādā Latgalē bija apdrošināta aptuveni 1% sējuma, tad šobrīd es domāju, ka tie ir tūp pie 20%. Ja mēs ņemam Vidzemi Zemgali, tad tur bija apdrošināti 12-13% sējuma, tad šobrīd tie ir noteikti 25%. Ja mēs skatāmies uz Zemgali, kur tanī laikā jau bija savi 11 tūp pie 20% apdrošināta Zemgalē, šobrīd es domāju, ka būs tūp pie trešdaļas. Tā kā tas ir viens aspekts. Otrs aspekts, ka tie gadi 5 vai pat 3 atpakaļ mums bija gandrīz pusotrs apdrošinātājs, kas piedāvāja kaut kādu sējumu risku apdrošināt. Šobrīd tie jau ir 4,5 apdrošinātāji. Tā kā ir pieaugusi gan konkurence, gan tas seguma plašums ir pieaudzis, gan arī zemnieku aktivitāte ir pieaugusi. Tā kā principā šīs apdrošināšanas veids, ja mēs tā skatāmies uz pārējiem, salīdzinām ar pārējiem, es domāju, ir viens no tiem, kas pēdējos gados ir nu, ļoti strauji audzis un labi attīstījies. Šo attīstību un izaugsmi noteikti savā ziņā ir veicinājis arī līdz šim valsts atbalsts, vai tas joprojām pastāv šim policēm? Jā, valsts atbalsts pastāv, valsts atbalsts ir mazliet tā intensitāte, vai tas atbalsta līmenis ir mazliet samazinājies, bet katrā ziņā vēl aizvien šis valsts atbalsts pastāv, nu, un mēs ceram, ka kādu laiciņu vēl pastāvēs. Nu, jo būtu normāli, ka mēs sasniegtu kādus 50%, un tad es domāju, ka varētu jau domāt par to, ka to valsts atbalstu vēl varētu mazliet mazināt, un šī nozara būtu ieskrējusies pati no sevis un varētu ļaut tai augt tālāk pašai. Žanru mainīsim par ceļojumiem, parunāsim ceļojumu sezonu, bet šobrīd notiek vienmēr, tā nav tikai vasara, tas ir arī šis sniegotais laiks, kad daudzi dodas meklēt sniegotas kalnu nogāzes, lai arī ar slēpēm dotos. Un par apdrošināšanu runājot, cik būtiski tā jūs teiktu, ir tieši arī šādā aktīvās atpūtas brīdī atzīmējot ar ķeksīti to, nu kā daži sauc ekstrēmais sports vai sportiskas aktivitātes, nevis vienkārši, paņemšu parasto segumu un braukšu kā hobija vai darba ceļojumā. Nu, ar to braukšanu darba ceļojumā ir jāuzmanās, un tas pareizais ķeksītis ir jāieliek, un pareizā ģeogrāfija arī ir jāatzīmēt, jo nu, pareizais vai ķeksītis jāieliek pie pareizās ģeogrāfijas, teiksim tā. Katrā ziņā ceļojumu dodoties šādā aktīvā fizisku aktivitāšu piepildītā ceļojumā, nu, ceļojuma apdrošināšana ir praktiski nu, neatņemama sastāvdaļa šādam ceļojumam. Un galu galā, ja tas ceļojums jums izmaksā, nezinu, tur vairāku simtus vai pat tūkstoti, nu tad noziedot tos 20, 30 vai 40 eiro jūsu drošībai pa ļaunu noteikti nebūtu. Un tikko, ja tā var teikt, tikko pašlaik, teiksim, ceļojuma nozara tā kā atkopjās no tām nekārtībām, un kas notika Eiropas lidostās, un tagad nu, mēs gaidām nākamo ceļotāju vilni, kas būtībā ir šis te... Jā, kalna korītes, ko te rādīja un tamlīdzīgi. Pa tām korītēm gan vajadzētu uzmanīgi dzīvoties, vajadzētu katrā ziņā braukt pa iezīmētām trasēm, jo tā braukšana ārpus trasēm, nekoptajām iezīmētajām trasēm, ir viena no lietām, kas dažu apdrošinātāju noteikumos ir noteikti kā izņēmums. Tā kā līdz ar to... Tas arī tāds atgādinājums mazos burtiņus lasīt. Jā, paskatāmies mazos burtiņus, ieliekam pareizos ķekšus, Un tad dodamies uz kalniem un nelietojam daudz alkoholu, jo tas ir vēl viens klupšanas akmens alkohols. Un tā kā, bet principā, ja mēs skatāmies uz šo te ceļojumu apdrošināšanu aktīvajā atpūtas sezonā, nu, mēs diezgan aktīvi to izmantojam. Es domāju, ka 90%+ cilvēku apdrošinās dodoties slēpot vai snovot uz kalniem. Un katru gadu tās atlīdzībās tur gan aiziet miljoni, jo tās ir laustās rokas, tās ir evakuācijas, tās ir krusteniskās saites, tur, nu, smadzeņu satricinājumi, un tur mēs varam turpināt. Miljoni pilnīgi? Tie ir miljoni, jā, un tie ir katru gadu, jo tās summas tur, nu, ja mēs tā vienkārši paskatāmies, teiksim, tad ir tā, nu, ja mēs iegriežamies pie ārsta kalnos, pie privāta ārsta, un
nezinu, uztājas rengenu, tie būs 100 eiro. Skaidrs, ka tas nav aiziet uz polikliniku. Nē, tas nav. Tas ir daudz, daudz dārgāk. Tie būs 100. Ja mēs dodamies jau tālāk, ja tur ir kaut kāda nopietnāka, kāda operācija, maza, neliela, tie būs pāris tūkstoši. Vai tur EVAK karte šajā ziņā nelīdzēs? Līdzēs. Ja EVAK karte ir līdz un jūs trāpat uz valsts klīniku, tad EVAK karte līdzēs un tie izdevumi tādā gadījumā būs daudz mazāk. Bet tas nav ne privātās konsultācijas, ne arī klīnika. Nē, bet tai valsts klīnikās ir jātrāp, jo to valsts klīniku tur nav tik daudz. Tais pašos Alpos to valsts klīniku ir ļoti maz. Kaut kur Itālijas pusē, bet tādā Austrijā nu, to klīnika ir ļoti, ļoti maz. Jā, jūs pieminējāt neseno bardaku lidostās, tiešām bija dažādi streiki, neskaitāmi reisi kavēji, vai bija daudz pieprasījumu apdrošināšanas? Bija ļoti daudz pieprasījumu apdrošinātājiem, jā, un varētu teikt, ka bija tāda amerikāņu kalniņa, kad būtībā ceļojuma apdrošināšana no Covid laika zemā līmeņa uzskrēja debesīs, jo cilvēki tā kā sāka ceļot, tad lidostās bija šis bardaks un lidostas netika galā un kavējās reisi, atcēlās ceļojumu un tamlīdzīgi. Arī atlīdzības uzskrēja tur pa 100% augšā, tagad tas viss ir tā daudz maz normalizējies. Tā kā nu, nevajadzētu mums atkal tā kā iebraukt vēl vienreiz auzās ar ceļojumu apdrošināšanu un šo te aktīvajā sporta sezonā. Skaidrs, ka ir vienkārši jāatceras to izdarīt. Pavisam īsi, octas būs dārgākas šogad? Nu, viss būs atkarīgs no inflācijas tajās trīs nozarēs, ko es nosaucu, un ja jau tā inflācija būs, tad es drīzāk domāju, kad arī octāk uz octas cenu kaut kā. Inflācijas procentu robežā 20%? Es domāju, ka jā, jo konkurence ir ļoti nopietna. Mums ir plus viens spēlētājs, mums nevis 8, bet 9 spēlētāji, un uz Latvijas nelielo tirgu tie 9 spēlētāji tīri nopietni. Tā kā es ceru, ka būs daudz mazāk nekā tie inflācijas 20%. Nu, ko tu uz to noteikti ļoti daudz ceru. Bet nu, vienā ekonomikas katlā vien, protams, viss ir arī apdrošināts. Tā ir. Paldies, ka atnācāt. Paldies, Leos. Paldies. Jānis Sebāšiņš no Latvijas apdrošinātāju asociācijas.